Pa mani teica tā, vai ko Zīmens? Viņš dzied, kad, kur, ko, kam un cik grib. Vai ne? Es arī šodien esmu atnācis, es apmēram zinu, ko es dziedu, bet man tāda konkrēta secība nav. Tad, kad es uzēju skatos, es jūtu šo klausītāju, publiku, tad viņi pati veidojas. Tā ir, teiksim, tādam vienpatnim, vai ne tāda priekšrocība. Šodien kakls nesam, nu, paspēlēsim bišķi zemāk, nolaidīsim kādu tonīt, vai ne? Ansamblē jau tas nav iespējams. Arī tādī laikā, teiksim, kad es strādāju filharmonijā, vienkārši bišķim ansamblim uzdevums. Izklaidēt padomju pilso pēc grūtās darba nedēļas, lai pēc šiem izklaidēm un koncertiem viņš ar jauniem spēkiem varētu mesties pirmdien lielā skaistā dzīvē atkal. Sevišķi filharmonijā es to izjūtu, ka tu stāv skatos, ja tu redzi apmēram no tiem prožektoriem, un nu, tā līdz kādai sestai rindai tādu loku, ja? Kad tu stāv. Nu, tu redzi, tu paskaties uz cilvēku, un viss skaidrs viņam acīs ir, ja? Vienot sagot, viņš sēž, davai, čalī, davai, rādi, ko tu te māki, es te ģohaidi cēneri, 20, te samaksāju pa biļeti. Un tam es tā, es rādu nu visu, ko es varu, savukārt viņš, un aplauda, mēs ap divu apmainamies un laimīgajam mājās vienam. Un tā, kad tu to saproti, viņš jau nav vienā atnācis neko iegūt, dzirdēt, nu izklaidē mani. Tā kā, man bija tā, ka nu, muziķi iziet no tās sētas ansamblīšu caur kultūras namu, caur visām šīm pakāpēm, jā, ja? Filharmonija, nu, es izbraucu visu padomu savienību, vai ne? Nu, un kur tu nonāci pēc tam? Nu, ir vēl viena vieta. Kroks, kā tādī laikās teica restorāns. Kāds no solo gitaristiem. Mēs satiekamies mazajā Rīgā, savulaik viņi jau bija no 7. Un es esmu ar meitu. Un 6 gadīgi. Lai nekas nenotiek. Lai laicīgi mājā. Un Māris saka, nu, Haraldi, visi jau ir forši, jā, bet nu, mēs visi tik un tā būsim, tad izbrauju kapos. Vienreiz brauju kapi, otrreiz. Saka, pa kādiem brauju kapiem tur? Nu, krogā! Ja tā bija vienīgā vieta, kur muziķis 4 vakars strādāja, un par to viņam arī maksā. Par to viņš varēja uzturēt ģimeni. Un tad no tā laika, kad es aizgāju, es uzstādījums bija tāds, vai nu es spēlēšu tikai to, ko es daru, ja? Ja nespēlēšu nemaz. Kāps uz jumtu un tornī un mums. Mišķi ir manas mājas pļāva istaba. Es jau, kad atbraucu uz Rīgu, nu, ir sava, kā lai pasaka, nu, ir sava odziņa šim kontaktam tiešajam, ja, kad spēlē cilvēku. Kaut kas cits, kad tu sēdi tajā mājas studijā un kaut ko dari. Saka, kaut kas pavisam cits. Gribas vēl pateikt, nu, un atdot cilvēkiem to, kas ar tevi nācis, ja. Jo, nu, es pazīstu daudz komponistu, kuriem visi sarakstīts perfekti, ja. Bet viņš saka, nē, es neatdošu, kamēr man par to nesamaksā. Man atkal ir otrādi, es saku, man, es gribu atdot, tas jūs. Es esmu starpnieks, kas atnesim to,
Tāpēc reizēm ir tāds sirdsapziņas pārmetums, ka tu visu nevar ierakstīt un visu nevar atdot.